Re, viss ēters ir te! Ik viens centiens palīdzēt un sniegt atbalstu bēgļiem no kara ierautās Ukrainas ir būtisks. Pirms brīža redījumā mēs runājam par Latvijas iedzīvotāju piepildītajām pārtikas pakām, bet vēl viena iespēja palīdzēt ir piesaistot sociālo mentoru. Ko tas nozīmē un kādas iespējas Ukrainas iedzīvotājiem sniegt sociālā mentora iesaistīšanās? To mēs jautāsim Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktorei Zaigai Pūcei. Labrīt! Labrīt! Sabiedrības integrācijas fonds, kā lasām, piesaistīs 250 sociālos mentorus, lai visā Latvijā sadarbībā, protams, ar pašvaldību sociālajiem dienestiem sniegtu atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem tieši ikdienas situāciju risināšanā. Tad nu vēlamies precizēt, ko nozīmē tās ikdienas situācijas un kas tad īsti ir sociālais mentors. Tad asistents, palīgs, to varētu arī tā saukt. Jāsaka, ka tas ir atvasināts pakalpojums no pakalpojuma, ko mēs jau sniedzām patvērumu meklētājiem bēgļiem vairākus gadus pirms tam. Un tā sistēma ir sekojoša. Ir sociālais darbinieks, kas šajā gadījumā tad būs pašvaldības sociālā dienesta darbinieks, kurš sazinās ar šo cilvēku, bēgli no Ukrainas, saprot, kas viņam ir nepieciešams. Protams, ka daži cilvēki nesagaida papildu palīdzību, viņiem šeit ir radi draugi, paziņas, viņi atrod šo te atbalstu, bet ir daļa cilvēka, kam, piemēram, nav valodas, nav varbūt izpratnes, viņi pirmo reizi šeit ir atbraukuši, viņiem nav neviena paziņas, nav neviena drauga. Un šādiem cilvēkiem bieži mēdz būt vajadzība, nu, kā es saku, tādam mazam atbalstam. Mēs dažreiz sakam, tas ir cilvēks, kas patur roku. Un tas mentora pakalpojums ir paredzēts šādiem cilvēkiem. Mēs varēsim nodrošināt aptuveni 7000 šādu pakalpojumu, ja tāda vajadzība cilvēkam tiks noteikta. Un palīdzība var būt visdažādākā. Tas var būt aiziet līdzi uz banku, lai palīdzētu atvērt bankas kontu. Tā var būt palīdzība, kā atrast ģimenes ārstu, varbūt kādas citas tīri ikdienā nepieciešams atbalsts. Tad sociālais mentors ir tas, kas sakoordinē, aizved, parāda, palīdz. Tie ir teoretiski šis cilvēks varbūt jebkurš un teiksim, pietiekam kompetents par Latvijā notiekošo Latvijas iedzīvotājs bez kaut kādām super papildu zināšanām. Tikai nu, jāmāk komunicēt, bet šobrīd ar cilvēku, kas varbūt runā tikai ukraiņiski. Ideālā gadījumā tas tomēr ir cilvēks, kas ir strādājis ar sociālā pakalpojuma sniegšanu. Piemēram, mums līdz šim ir pakalpojums, kas ir komplektā sociālais darbinieks un mentors. To tad tas ir organizācijas līdzīgi, kā jūs jau iepriekš runājot ar samariešu, sarkanais krusts, ja, viņi arī šādu pakalpojumu ir nodrošinājuši, ar kuriem mēs arī sadarbojamies, bet, protams, tajā brīdī, kad ir vajadzīgi vairāk šie mentori, tad var gadīties, ka tas ir arī cilvēks, kurš, piemēram, runā ukraiņu valodā vai ļoti labi runā krievu valodā un pārzina dažādus jautājumus. Plus, mēs arī paši nodrošinam apkopojam šo informāciju, jūs jau arī strādījuši informāciju par informatīvo tālruni, un mums ir, informāciju mēs viņu aktualizējam, mēs visu laiku palīdzam šiem cilvēkiem būt, nu tā teikt, informētiem par pēdējo aktualitāti. Jā, un informatīvais tālrunis, tad atgādināšu 27380380, tad tur var zvanīt par jebkuriem jautājumiem, kas nav skaidri, uzdot sarunāt un visu noteikti arī noskaidrot. Vai? Tas faktiski ir kā koordinējošais tālrunis, ja cilvēkam, piemēram, ir vajadzība gan medicīna, gan, nezinu, kas nu var būt jurists vai tiešām kaut kas saistīts ar sociālo pabalstu, par ko mums bieži jautā, var piezīmēt uz šo telefonu numuru. Operators centīsies pēc iespējas atbildēt uzreiz jau sarunā, bet ja ir kādi jautājumi, kurus mēs nevaram uzreiz atrisināt, tad tiek iedot adrese telefona numurs, kur tālāk vērsties. Vēl mazliet par citu tēmatu jautājums, kas ļoti aktuāls ir šī pēdējā mēneša laikā. Latvijas sabiedrība ļoti atsaucīga kopumā, tiešām ļoti plaši atbalsta arī ukraiņiem sniedz, bet nav noslēpums, ka daļa sabiedrības ir pretējā nostājā, cilvēkiem ir atšķirīgi uzskati. Sabiedrības integrācijas fonda nosaukums jau prezumē par to, ka jūs esat tie, kas veicina integrāciju. Sakiet, šobrīd jūsu darba kārtībā šis jautājums ir, ko jūs darat, lai veicinātu cilvēku, nezinu, dialogu, izpratni? Jā, paldies par jautājumu. Tiešām mūsu darba kārtībā šobrīd ir ļoti plaši jautājumi. Mēs gan strādājam ar nevaldības organizācijām, kur tiešām es arī gribu izmantot iespēju un pateikt, ka tas ir fantastisks atbalsts no aktīviem iedzīvotājiem un NVO, kas šobrīd ļoti, ļoti nodar. Un mēs esam izveidojuši programmu, lai palīdzētu šīm organizācijām, ņemot vērā, ka viņu kapacitāte arī ir, nu, tā teikt, ierobežota. Tā kā tā ir viena lieta. Otrs, mēs, protams, visu laiku
laiku atbalstam organizācijas, gan mazākumtautību organizācijas, gan latviešu organizācijas, kas veido šo salēdētību caur nometnēm, caur dažādiem sadarbības projektiem un tā tālāk. Tāpatās mēs arī nodrošinam līdzīgi kā jau iepriekšējā sižetā pārtikas pakas, lai šo sociālo nevienlīdzību mazinātu. Un šobrīd mēs strādājam pie piedāvājuma par latviešu valodas apmācībām un to, kā to izdarīt šādam lielam, pēkšņi esošam iedzīvotāju apjomam. Un, protams, arī sekojam līdz ļoti aktīvi sabiedrības noskaņojumam un plānojam arī tuvākajā mēnešu laikā uzrunāt šos jautājumus vēl tiešāk. Ukrainas vēstnieks iepriekš izteicās, ka Latvijā, diemžēl, ir tomēr arī ukraiņu tādas nevalstiskās organizācijas, kuras ir klāji prokremliskas. Jā. Vai jūs komunicējat ar tām arī? Es gribētu teikt, ka mēs sekojam līdzi aktuālajai informācijai un skatāmies, kā attīstās šī situācija, bet, protams, mēs esam iekļāvuši arī mūsu konkursu nosacījumos punktus gan par organizāciju reputāciju, gan par citiem drošības aspektiem. Mēdzam arī strādāt ar valsts drošības institūcijām, lai šādus gadījumus konstatētu, un es gribētu teikt, varbūt laicīgi izķertu un nesniegtu valsts atbalstu, es teiktu, arī Latvijas valstī nedraudzīgām organizācijām. Ko teiksim, paldies, kad nācāt un izstāstījāt par vairākām lietām, gan par šo sabiedrības integrācijas jautājumu, arī par sociālajiem mentoriem un, protams, par palīdzības informācijas taurunī, kas joprojām tātad 27380380 atvērts visu laiku. Ja? 24/7. Paldies par sarunu. Zaiga Pūce, Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktora.